Lai ar efektīvākām vakcīnām aizvietotu pašlaik Latvijā izmantotās vakcīnas pret pneimokoku infekciju, papildus vajadzīga apmēram 1,3 miljoni eiro. Veselības ministrija skaidro, ka piekrīt imunizācijas valsts padomes rekomendācijām, ka jaunā vakcīna iekļauj plašāku aizsardzību pret pneimokoku infekciju nekā līdz šim izmantotā vakcīna. Par to plašāk stāsta Madara Līcīte. Pēdējos gados Latvijā tiek izmantota 10. Valentā vakcīna, kas Latvijas vakcinācijas kalendārā ir iekļauta kopš 2010. Gada, jo pneimokoka infekcijā ir augsti saslimstības un mirstības rādītāji. Tomēr, kā iepriekš norādīja imunizācijas valsts padome, vakcīna, kur izmanto bērnu vakcinācijai, šobrīd vairs nesniedz maksimāli pieejamo aizsardzību pret pneimokoka infekciju. Profesora Dace Zavacka norāda, ka vakcīna pati par sevi ir laba, tomēr nepietiekama, lai nodrošinātu labu aizsardzību. Joprojām mēs vārdu burtiskā nozīmē lietojam lētāko vakcīnu. Tātad mēs it kā ar vienu roku pasargājam pret šo infekciju, bet tāpat laikā lietojam vakcīnu, kas nespēj efektīvi atbilstoši mūsu, tā skaitā Latvijas situācijai, nodrošināt. Pēdējo 5 gadu laikā 18 gadījumos saslimuši bērni vecumā līdz 4 gadu vecumam. Viens gadījums beidzies ar bērnu nāvi. Līdzīgi kā citas vakcinācijas kalendārā iekļautās vakcīnas, arī potes pret pneimokoka infekciju iepērk Nacionālais veselības dienests. Līdz šim lietotā maksā 20 eiro, tad šī 13 variants saturošā vakcīna izmaksā apmēram 48 eiro, kur cenu starpība ir milzīga. Bet, protams, ka mēs esam, ņemot vērā tomēr šo saslimstības pieaugumu, esam runājuši Nacionālo veselības dienestu, un dienests meklēs risinājums, lai nākamajā iepirkumā, tātad no nākamā gada, būtu pieejama šī augstākas drošības vakcīna. Drīzumā dienests organizēšot vakcīnu iepirkumu pret pneimokoka infekciju nākamajiem 2 gadiem. Veselības ministrija nesot tiesības ietekmēt lēmumu pieņemšanu, taču ministrija aicinājas ieklausīties rekomendācijās, lai tiktu iegādātas efektīvākās pneimokoku vakcīnas. Madara Līcīte, Ivans Milaus, Latvijas televīzija.